Pie mums šodien šonakt ciemos ir atnākusi Katrīna Dimantā and the Consonants. Labvakar, labrīt visiem izturīgiem cilvēkiem. Labs vakariņš. Katrīna, bez tevis vēl kopā puiši arī Herberts Blumbergs, Matīs Suškāns, Edgars Rakovskis un Reinis Briķis. Nu tā, lai viss korekti. Jā, man līdzskaņa konsonanti. Super. Super. Kā jums šis svētku laiks aizņemts? Mierīgs? Nu, vispār ir tāds neliels skrējiens, bet viss jau var izdarīt. Daram lietas, kas patīk, un tad viss sanāk. Viena no lietām, kas tev patīk, protams, ir mūzika, un to mēs arī dzirdēsim pavisam drīz. Jā. Bet es zinu, Katrīna, ka tu dari arī vēl kādu ļoti, ļoti svarīgu darbu, Jā. Un tas ir darbs ar bērniem un arī ar slimiem bērniem. Jā, es esmu daktars klauns, slimnīcā strādāju ar zilo vai sarkano degunu. Un arī tur man ir saskare ar bērniem, kuriem ir paliatīva aprūpe. Un tad man gribās īpaši paldies teikt jums pieci, ka tieši šis mērķis ir izvēlēts, jo tas ir tiešām ļoti svarīgi. Lai gan pieņemsim bērniem, ja tas it kā ir dzīves sākums, nevienmēr tās viņiem turpinās dzīvi. Vai arī vecākiem cilvēkiem esmu arī piedzīvojis vairākas gadījumus, kad paši rūpējamies un daram, un tas ir ļoti grūts un smags darbs. Un paldies visiem cilvēkiem, kas iet un dara un kas spēj un saprot. Un kas ir klāt, jo tā klātesamība ir viena no svarīgākajām lietām vispār, kas ir pasaulē. Tāpēc arī es eju, man liekas, uz slimnīci, jo es jūtu fiziski, ka es tur varu palīdzēt un ka bērnam no tā ir labums un ka es varu ieguldīt savu laiku kaut kādā ļoti labā lietā. Jā, nu redzat, tā paliatīva aprūpa sarežģīta lieta un jā, ar bērniem tas trakums ir lielais trakums. Viens no lielajiem trakumiem ir tas, ka tad, kad bērns sasniedz pilngadību, tad pēkšņi viņam it kā vairs nevajadzētu. Viņi vairs nav bērni, jā. Viņi vairs nav slīmi, tā laikam. Jā, tas ir diemžēl, tas ir vienkārši trāk. Bet nu, to cerams izdosies arī kādreiz mainīt, vai ne? Tāpēc šajā brīdī mēs vācam ziedojumus, lai šķidrā pārtika tiktu nodrošināta cilvēkiem, kuri paši nevar paēst neatkarīgi no tā, cik viņiem ir gadu. Un, protams, ir cilvēki arī, kam ir nepieciešama palīdzība citos veidos. Tad nu, par to arī Ziedot LV palīdzēs risināt. Bet jums ir arī pašiem, diemžēl, arī savā dzīvē stāsti, ar kuriem es ceru jūs gatavi mūsu nakts klubiņā padalīties, jo mums šeit tabū tēmu nav un mēs gribam dzirdēt arī jūsu stāstus. Tā ir ļoti, ļoti svarīga tēma. Reini, varbūt to var padalīties? Jā, un diemžēl manā pieredze arī ir, ka manas abas vecmāmiņas piedzīvoja mūžu noslēgumā absolūti mazkustīgu situāciju. Un viena, paldies Dievam, nu, lai arī bija pilnīgi tā kā paralizēta, viņa to spēja norīt to savu pārtiku. Tāpēc mēs varējām viņai palīdzēt un dot, bet otra beigās bija, nu, pilnīgi viņai bija plaušu tūska, viņai bija tāda trubiņa kaklā un viņa nevarēja neko. Tad, nu, lai projām viņa bija slimnīcā un, ja būtu viņa vēl ilgāk tajā stāvoklī, slimnīca viņa vienkārši rakstītu laukā un tad tiešām mums būtu, bet mēs nenonācām tam, viņa tomēr neaizdzīvoja līdz izrakstīšanai, bet slimnīca nebūduši un pakautreisies viņu izrakstīt. Tā tas, diemžēl, notiek, tad, kad tas dienu skaits ir beidzies. Tad... Jā, man vecmāmiņu, tēta, māmu, slimnīcas vairs neuzņēma, jo viņa skaitījās par vecu un par tuvu nāvei. Un tad mana māsa fiziski par viņu rūpējās visus tos pēdējos mēnešus, un mēs mēģinājām palīdzēt, cik varējām. Un padarījām viņai tās pēdējās dienas, ka viņa bija ar mums kopā, un mēs dziedājām un runājāmies ar viņu. Viņa fiziski nevarēja neatbildēt neko, bet tā kā tas ir ļoti grūti. Un ir ļoti labi, ka tiek par to tagad domāts un tas tiek aktualizēts. Tas ir dikti grūti, protams, pirmkārt jau pašiem slimajiem cilvēkiem, bet arī tuviniekiem. Un kā jūs kā tuvinieki atradāt spēku tikt tam pāri, dzīvot tālāk un atrast atkal prieku? Paldies Dievam vecmāmiņai dienai, kas vēl tomēr spēja to pārtiku norīt, bet viss pārējais bija pilnībā viņas labā jādara. Nu labi, ka viņai bija tā lielā ģimene saražota. Mēs visi bijām, nu, mēs varējām uz mājām skriet pie viņas darbu pārtraukumos, es skrēju un visu mēs ļoti citīgi mainījāmies un darījām, un labi, ka viņiem mēs visi bijām. Jā, nu, man arī, es teicu, pa vecmāmiņu, bet man arī bija vectante, kas bija no mammas puses vecmāmiņas māsa Līgiņa, viņai arī, diemžēl, pēdējās 7 gadi bija ļoti grūti. Viņa bija
No, viņa bija fiziski aktīva, bet prāts vairs nestrādāja. Tātad tikko aizmirst to vārdu. Visu mūžu es zinājis to vārdu, vai ne? Demence, jā. Nu, cilvēki vecuma demence un, diemžēl, pēdējie 7 gadi, paldies mūsu mammai, viņa ļoti, ļoti rūpējās, bet arī fiziski mamma arī paliek vecāka. Un grūti ir celt visu laiku kājās to cilvēku, viņam palīdzēt un likt viņam ēst, un viņš negribēs, tāpēc, ka viņš nejūtas, ka viņam ir vispār jāk dzīvot. Un visu laiku rast no motivācija arī viņiem palīdzēt un teikt, nu, ko tu runā, mēs esam šeit, protams, un mēs esam ar tevi kopā. Un, nu, jā, šajā gadījumā mums, es nevaru teikt, ka paveicās, bet mēs nu, pēc ilgiem meklējumiem atradām vietiņu arī pansionātā, kur par labu attiecīgu samaksu tika aprūpēta šī mūsu vectante, bet mēs tāpat pie viņas devāmies pietiekami bieži ciemos un braucām arī ar māsu spēlēt koncertus viņai un visiem cilvēkiem, kas ir vispār pansionātā un ir grūti skatīties šādas situācijas un vispār to sajūtu, ka tu ej pansionātā un tu redzi, ka tiem cilvēkiem ir sajūta, ka viņi ir vieni. Jā, bet mums ir jāturpina un par to arī dziesmu, kur mēs dziedāsim, vai ne? Jā, mums ir viena tāda dziesma, jā. Jā, nu tad vēl parunāsimies pēc tam, bet tagad jā. Lai skan, lai runā mūzika. Krīt maza sēkla brūnā malā. Viena saknē otru tālā. Man to gribas turpināt. Nas un zaļš no zemes izsijā. Man to gribas turpināt. Apduli no šī izsiecijā. And the consonants dod 5 stikli studijā domlaukumā. Nu ko, drusku vēl mums ir jāpapļāpā. Un ziniet, par ko es gribu parunāt? Par nākamā gada plāniem. Jo es tā saprotu, ka albums tiek cepināts. Albums cepjās, jā. Viņš sauksies Krāsas. Un pirmo to devumu ziedojumu ir devusi Akalā ar autorstipendiju. Priecīgi esmu par to. Tas deva man to motivāciju un vairāk to spiedienu, ka es viņu dabūju, tad sapratu, nu, ka tiešām ir jāizdod.
Un tad arī sapratu, ka ir ko izdot, un ir tās dziesmas daudz un krāsainas, kā var saprast, vai ne? Un krāsainas viņas ir tajā ziņā, ka nevis viņām ir katrai cita par citu krāsu, bet katrai cita nokrāsa. Viena varbūt tur būs tā repveidīga dziesma pat un folklora, protams, kas man mūžīgi nāk līdzi. Ko lūdzu? Edgar mīļākā dziesma ir kafija. Jūs kopā tās dziesmas arī radāt? Nu kā kura dziesma, piemēram, šo dziesmu turpināt, kas tikko skanēja, es uzrakstīju kopā ar Reini. Mums bija sava privātā vasarsnē, bet nu, rudens nometne, kur mēs rakstījām dziesmas. Un šo dziesmu atvēra dzejoli Ojā ar vāciešu, un tur bija par tām krāsām par to, ka dzīvē ir jāturpina lietas. Un ka vajag un gribās, un vienkārši tā uzrakstījām, pat nebija ilgi jādomā. Un tā nākamā dziesma, ko mēs vispār šovakar spēlēsim, Pipars, to es uzrakstīju kopā ar Herbi, ar mūsu banku, un vēl kopā Fonda Līdzskaņas nometnē, kas Fonda Līdzskaņa arī nodarbojas ar to, lai vākt naudiņu mūziķiem. Redz, ka tā kā viss kaut kur mums tā labdarība apkārt dzīvo, kas ir ļoti labi. Nu, forši. Žēl, ka viņi ir tik ļoti vajadzīga, bet labi, ka ir. Nu, tas gan jā. Viedi vārdi, es tev nevar nepiekrist. Ko jums novēlēt Ziemassvētkos? Viss ir? Novēl veselību. Tāpēc, ka ja nav veselības, baigi grūti ir. Oi, vai ne? Tā ir. Veselība. Nu, tad tiešām. Un... Dziesma mums novēl. Es jums novēlēšu par dziesmu arī. Tu varēsi dziesmu. Bet es pirms jums novēlu veselību, un es jums novēlu pašiem savu dziesmu nodziedāt. Piparam laiks ir. Piparam. Labais, paldies tev. Laba dāvana. Tā ir nenormāla laba dāvana. Tā katru vakaru, ne? Aiziet. Ceļš ir tās jau mosto zākri. Bum, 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 telefons man skrī. Pienenes uz galda vose. Rīta saule acis spīt. Bum, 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 bum. Dodos es pa durvīm ārā, sejai priekšā man tikrī. Pa ielām sēdnieki vēl dēko, la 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 prī. Necerēju tevi, šorīt ieraudzī. Dodos pretīm, atmiņā sāk uz plaiksnī. Aizmirsu, kur šorīt devos, tu man bikli uzsmaidī. Necerēju tevi, mājās pavadīt. Bom, bom, piri, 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 pipar. Bom, bom, piri, piri, bom, bom, pipar. Necerēju tevi mājās pavadīt. Bom, bom, piri, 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 pipar. Bom, bom, piri, piri, bom, bom, pipar. Bom, bom, piri, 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 pipar. Bom, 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 ah, tchau. Bom, bom, piri, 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 pipar. Bom, bom, piri, piri, bom, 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 pipar. Forši, forši, paldies jums par piparu. Un vispār lūdzu, paldies, un ja cilvēkiem patīk, tad viņi arī var ziedot un klausīties šo dziesmu atkārtot, vai ne? Tieši tā, un es atradu arī kaut ko, ko es nospēlēšu jums uz atvadām, jo gan Andris un Elīna, gan Ligita ir izvēlējušies Katrīna tavu dimantu, ak, Dievs, gadsimtu pārteikšanās. Vajag labi, man dimantu, iman dimantu, ja? Nē, tavu, izvēlējušies tavu kopdarbu ar Lauru Valteru. O, oh, cik forši! Čau, Lauri! Jā, un dziesma nāca, tā kā man šeit tas arī būtu lielisks gabals, ar ko jums teikt paldies. Sirsnīgs tev paldies! Un
un priecīgus Ziemassvētkus. Priecīgus visiem svētkus. Esat veseli. Jā, laimīgi. Jūs arī. Paldies. Piedalies sabiedrisko mediju labdarības maratonā Dod 5. Tavi 5 eiro būs viena šķidrās pārtikas ēdienreize cilvēkiem, kuri paši vairs paēst nevar. Ziedo ar dziesmu.